Zādzība konstatēta Jēkabpils pilsētas kapu luterāņu sektorā, laukumā, kur jau gadiem netiek veidoti jauni apbedījumi. Krusta pazušanu nejauši atklājis novadpētnieks biedrības Jēkabpils mantojums vadītājs Jānis Zebs, pētot nesen publiskoto Jēkabpils kapu digitalizēto karti un tajā iekļautās fotogrāfijas. Vietās, kur kartē redzama viena zāle un lapas, agrāk bija metāla krusti, ko novadpētnieks iepriekš fiksējis fotoattēlos un kuriem viņš piešķir kultūru vēsturisko vērtību. Jēkabpilī bija diezgan liela šī baltvāciešu kopa, kas šeit dzīvoja, no kuri, protams, izbrauca ārā, tā bija repatriācija 39. gadā, 40. gadā. Un tas pievienotā vērtība, protams, tie kapi, tā bija tā lieta, ka tā bija dzīvā liecība par to, ka mēs varējām parādīt, ka reāli viņi šeit ir bijuši. Ņemot vērā, ka valsts policijai šobrīd nav zināms precīzs pazudušo krustu skaits, nav iespējams noteikt šo objektu materiālo vērtību. To kapa vietu, ko to krustu nav, varētu būt tuvu 20, jā, bet redziet, kas ir pa lietu, ka kapu vietām, kur bija tie krusti, viņi jau sen apauguši ar sūnu. Tātad jūs saprotiet, ka sūna neveidojas nec nedēļas, ne divu nedēļu laikā. Mums vairāk mūsu uzmanību pievērsa astoņas vietas, jā, bet arī tas nav svaigi bojātas. Sijā Cemetī, kas veic Jēkabpils pilsētas kapu digitalizāciju, informē, ka krustu šajā vietā neesot bijis jau oktobra sākumā. Policija atzīst, ka tas apgrūtinās izmeklēšanu, tādēļ aicina iedzīvotāju palīdzību. Sijā Jēkabpils pakalpojumi, kas apsaimnieko pilsētas kapus, uzsver, ka viņiem no pašvaldības puses nav bijis dots uzdevums uzraudzīt konkrētos objektus, tādēļ arī krustu pazušana netika laikus pamanīta. Jēkabpils pilsētas kapos 8,6 hektāri. Lielā teritorijā ir vairāk kā 10 tūkstoši apbedījumi, vairāk kā 14 tūkstoši arhitektonisko formu mazo, kuru uzraudzība ir faktiski neiespējama. Par soliņiem, krustiem un citām lietām atbild paši īpašnieki, bet CIA Jēkabpils pakalpojumi atbild par pašvaldības noteiktajiem kultūrvēsturiskajiem objektiem, kuru vidū konkrēto krustu nav bijis. Ņemot vērā notikušo, Jēkabpils pilsētas pašvaldība sola iesaistīt biedrību Jēkabpils mantojums, lai aktualizētu kapos esošo kultūrvēsturisko vērtību sārakstu. Sandra Paigļkalne, Kaspars Daņiļevičs, Vidustauguvas televīzija.